nolīgi. Pēc vienā mēs beidz. Mēs beidz no nolīgi. Viss ir gatavs. Un aicinu uz noslēdzošo 2019. Gada vecinieku kausa finālu Žani Buklovski un Jāni Kupsi. Centru aicinu mēs ir Žani. Thank you.
33. Vai nākot 36. Thank you.
saisiet. Thank you.
septiņi. Varam atlikt 108. Jā,
trešo lūpu. Rezultāts kļūst 2-4. Atmolīgi sāk Jānis.